Skolās samazinās izglītojamo skaits, trūkst pedagogu un nereti tiek slēgtas arī skolas. Šāda aina vērojama visā Latvijā, tostarp Madonas pusē, kur nu pat aizvadīta Madonas noda pedagogu konference. Tiesa uz pozitīvas nots, jo līdz ar laimes vēlējumiem jaunajam mācību gadam un iedvesmojošu lekciju laime kā prasme, sveikti arī seši darba gaitas uzsākušie un izglītības iestādes absolvējušie pedagogi. Es būšu angļu valodas skolotāja. Tas ir tāds baigais izaicinājums, jo skolā būs maz bērnu. Un tas nozīmē, ka ar katru būs individuāli jāstrādā, jo kā ir lielajās skolās? Lielajās skolās ir daudz bērnu, tu pie katra nevari pieiet. Bet šeit būs tā, ka varēs ar katru pastrādāt. Un varēs arī iegūt tādas labākas prasmes saskarsmē ar bērniem. Ļoti interesanta nozare. Tā ir saistīta ar visām dzīves jomām. Un tas arī liek izvēlēties šo profesiju, jo ja ir cilvēkam interese par pedagoģiju, tad viņa ir. Un man visas dzīves garumā ir bijusi saistība ar bērniem, un es sapratu, ka tomēr ir tā pedagoģija jāizvēlas un ir jāiet uz pedagoģiju. Uzsākot jauno mācību gadu, Sinti ir apņēmības un entuziasma pilna vēlot izturību un veiksmi gan sev, gan saviem kolēģiem. Izturību, jo tas ir pats svarīgākais, kas mums ir vajadzīgs. Spēju sevi saredzēt un realizēt. Un būt laimīgiem. Šodien sveicām jauno pedagogu, par ko ir prieks, kurš uzsāk darba gaitas. Savā laikā tie ir bijuši 40 pedagogi, tad mēs redzam to atšķirību. Bet, protams, ka šobrīd ļoti aktīvi notiek un par ko ir prieks un ko mudinam, ka pedagogi jau kuri strādā, tātad nebeidz mācīties un iegūst otru specialitāti vai papildinās vai iegūst vēl kādā citā specialitātē mācās, līdz ar to par to ir prieks, un mēs zinām, ka tas ir bāze atkal nodrošinājums ar pedagogiem. Taču neraugoties uz to, Madonas nodā situācija ar pedagogu vakanču plašo piedāvājumu ir līdzīga kā visā Latvijā. Jau līdzās jau tradicionāliem eksaktiem mācību priekšmetiem kā matemātika, ķīmija, bioloģija, trūks skolotāji, tad šobrīd arī iezīmējās mums plaši mūzikas pedagogs, tāpat arī logopēds un sociālais pedagogs. Tā ka šis pedagogu pieprasījums ir. Jauno mācību gadu Madonas nodā uzsāks 13 vispār izglītojošās skolas, 3 vidusskolas, tai skaitā ģimnāzija, un 10 pamatskolas, tai skaitā Dzelzos speciālā pamatskola ar internātu funkciju nodrošinājumu. Jāpiebilst, ka būtiskas pārmaiņas pēdējā 5 gadē ienesusi arī skolu tīkla sakārtošana. Šī mācību gada izskaņā tātad ir slēgta Mētrienas pamatskola. Šeit tikai saglabājot šajā skola sākā tātad pirmskolas izglītības pieejamību, un tāpat mums ir nācies šobrīd arī Mārcienas pagastā slēgt pirmskolas izglītības grupiņu, jo šis izglītojumo skaits arī bija nepietiekošs. Līdz ar to šādas ir izmaiņas, ar kurām mēs sākam jauno mācību gadu. Diemžēl iepriecinoši dati nav arī attiecībā uz skolēnu skaitu. Kā informē izglītības nodaļa, šobrīd pieejamie provizoriskie statistikas dati liecina, ka arī šajā mācību gadā izglītojumo skaits novada skolās kaut nedaudz, bet tomēr būs samazinājies. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.